understand my Australian accent. Vai dzirdat mani? Vai varat saprast slowly. Manu austrāliešu akcentu? Poor translator. Runāt lēnām. Nabaga tu. Okay, although I'm Dutch. Labi, esmu married to an Italian. Kas ir precējies. Lived in 11 countries. Dzīvojis 11 valstīs. No languages, don't even speak English, I speak Australian. Nevienu valodu. So my head is slightly screwed up. But then I'm in part of the business. That's in the emotional part. I'm in retail. So I sit on a completely different spectrum to everybody in the room. Anybody else in the room into retail? One. We share two. Are there any further advances? Three. Are we all done? Are we all silent? Three of us understand my language, which is very different to you all. I want to thank FIAPSI for having me, and I'm going to touch on FIAPSI in a little bit further in my presentation. But we're going to start with a little movie for you, and it's a movie about Future Man. Future Man was not me, don't worry. But it's many of us in this room. If we only knew what we know today, maybe we might have avoided some mistakes. It's called The First Wife. Can we have the movie, please? Will life be like in the future? Will we see gleaming cities and unimagined scientific marvels in the years to come? In this moving picture, we'll peer across time into the year 2000. Into the astounding world of the future. Gaze upon the city of tomorrow, magnificent architecture of an age not yet known, a sparkling city that stretches for miles and miles like the palace of the gods. And look, personal transport pods hurtling down super boulevards at lightning speed. But what of the citizens of this gleaming metropolis? Behold, the man of 2000. His speeding jet pod is a home away from home with temperature control and an onboard amusement center that plays his favorite radio drama programs. Now this real-life Buck Rogers is visiting his local bank. But where's the bank teller? Why, at this bank of the future, customers needn't worry about waiting in line to speak with an error-prone human teller. No, this push-button robot banker can handle any transaction instantly and with courtesy. You're welcome, Mr. Robot Banker. Have a nice day. Future Man can even check in with the home port on his space beam communicator. Honey, I'm calling from my transport pod. Well, sure, dear. I'll be glad to pick up some energy pills and rocket fuel on the way home. Life in the future is a dream world where every desire is met with a dazzling electronic device. But like everyone else, the man of the future has to obey the robot traffic cop. In the next century, everyone will live in magnificent city-state towers which stretch as far as the eye can see. They'll house hundreds in tightly knit communities, complete with local governing authority, a food and beverage market offering delicacies prepared entirely by robots, never touched by human hands, and every citizen will have his own robot butler. Thanks for the messages, Jeeves. The little lady of the future will no longer slave over the hot stove to prepare her husband's meals. No, she'll use an automatic heat ray oven. Just press the button and, a hearty space-age meal. Clothing for the fairer sex will be form-fitting body suits made of as-yet unimagined fibers that accentuate every curve. And now the lord of the manor sits back, relaxes, and enjoys this bedazzling, far-flung future. But if you think he had a hard day at work, think again. In this glorious age, mechanical robots and super brain calculating machines do all the work. With their newfound leisure time, the super intelligent citizens of tomorrow will congregate in their sleek city-state dwellings. They will educate themselves with photoplays flashed directly into the home, featuring fine arts, culture, and the latest scientific teachings. There's no reason why everyone shouldn't be happy in this future wonderland, but in the off chance you've got the blues, don't despair. A peppy smile and a spring in your step all come in an amazing happy pill. Now, Future Man is using the amazing picture phone for communication across the globe. No one need ever be lonely again. Hi, Mom, or is that Sis? The picture phone will be connected to a super calculating brain, able to search the answer to any question, no matter how profound, no matter how perplexing. Say, how about we pay a visit to Grandma? But it's not just over the river and through the woods anymore. Grandma lives over 1,000 miles away.
that's no problem in the future. Jet rocket cars will shuttle people across the globe at the slightest whim. First, a pleasurable ride on a series of conveyor belt walkways, then onto the launch pad. 3, 2, 1, blast off! Soaring above the clouds sure brings new meaning to the idea of traveling in high style. Grandma sure has it good. Super vitamin energy pills will add decades to her life. As if sipping from the fabled fountain of youth, she'll live on and on and on. And she'll live in a special community set aside for the cherishment of our elders. Every need fulfilled with adoring respect as our grandparents entertain world leaders and great thinkers who journey from afar to partake of their aged wisdom. Why, what's this? You guessed it, a robot bed that changes its shape to suit the slightest whim of human comfort. Why, who wouldn't want to live forever in this dazzling utopia? Truly the astounding world of the future. Well, hopefully we have some slides coming up now. Future man over there. If Kennedy knew, it's amazing, statistic this. We now have the last 5 years of knowledge is worth the last 50 years. Imagine what Kennedy could have done 50 years ago. So we're going to talk about, will mending mistakes ensure against making new ones? Interesting topic, but who would come and listen to me on a Saturday morning? Why would you want to do that? Anybody ever seen this? This is all about prologue, Shakespeare, the future. And one should reflect upon this as we talk today. The definition of mending. Anybody got an idea? Pacentīsimies definēt vispirms labošanu, the act of putting something in working order again. Kaut kā padarīšana par atkal funkcionālu. Izklausās pēcīgs. Tagad centīsimies definēt kļūdas. Varbūt iespējams tā būtu nākšana klausīties manī. Tā ir nepareiza darbība, kur izraisījusi neuzmanība vai arī neziņa. So the moral of the story is making a mistake can be very expensive. You have first have to admit to that mistake, of course. Ir jāpielēž, un dažkārt kļūdu pielēšana labošana ļoti dārga. Ko mēs no tā iegūstam, ja mēs izlabojam kļūdas? Kā tas ir saistīts ar mūsu ikdienas dzīvi? Ar jūsu ikdienas dzīvi un manējām. Tas ir tiešā un pamatīgā veidā saistīts ar mūsu dzīvi. Piemēram, attiecībā uz kļūdām, kuras esmu pieļāvis savā dzīvē. Es nevienu citu neapkaunošu atskaidot sevi. Vai šeit ir kāds no Turcijas? Kurš ir bijis Turcijā? Vai kāds ir bijis Turcijā? Stambulā? Fantastiska pilsēta. Te dzīvo 16 miljonu cilvēku, labā dienā varbūt pat 18 miljonu šeit atrodas. Tā ir metropola, kur nekad nekur. Šeit jūs redzat kādu projektu, kas ir Bairam Pašarā. Tā ir tāda pilsētas vieta vai pilsētas kvartāls, kur dzīvo aptuveni 4 miljoni cilvēku. Šeit ir fantastiski projekti, lielas šosejas un viedukti. Simtiem, varētu pat teikt, tūkstošiem mašīnu brauc šeit ikdienu. Tā teritorija stiepjās tik tālu, cik viens sniedz vārds skats. Šī teritorija ilgu laiku piederēja zemniekiem. Viņi šeit dzīvoja, darbojās, un tad kādu jauku dienu ieradās pāris cilvēku ar idejām. Un šīs idejas bija tādas, ka jābūvē tirzniecības centrs, un šie cilvēki ir apgalvo, ka viņi zina visu. Jūs redzat, šeit ir daudz dažādi ceļi, un šeit jūs labajā pusē redzat, ka bija savulaik atradās arī Stambulas autobusu parks. Atcerieties to, ka tas ir tādā kā kalna virsotnē, tad bija jākāpja augšu. Un salīdzinoši netālu bija tramvaju,
tramvaja sliedes un tramvaja kustība. Šī ģimene pazientēja visus Stambulā. Viņi vēlējās uzbūvēt šo divas viesnīcas, auditoriju 6000 vietām, tirsniecības centru un tā tālāk. Pirmo Turcijas tematisko parku, kas ietver visu. Un, principā, viņiem bija viss. Viņiem šķita, ka viņu rokās arī ir viss. Es biju viens no tiem konsultantiem, kas bija iesaistīts un kas centās viņiem piedāvāt savus padomus. Interesanti, ka neviens manī tajā laikā neklausījās. Tas pirmais, tā pirmā tālākā vieta kļūt par pirmo lielāko tirsniecības centru Turcijā, Stambulā. Un and then that was happening, but that's okay. We know everything. Šis centrs tika uzbūvēts, un viņi sacīja, ka tas nekas, mēs zinām visu, mēs Stambulā dzīvojam jau vairākas paudzes, mēs zinām, ko mēs vēlamies uzbūvēt, un tā tālāk. Tātad mums ir divas viesnīcas, tematiskais parks, un izklaides parks, mums ir viedukti un piebraucamie ceļi, mums ir tramvaja līnijas un autobusu parks, un tā tālāk. Taču viņi bija iesaistījuši vadāšo starptautisko arhitektu, viņi uzskatīja, ka viņi ir visi izplānoši līdz pēdējai detaļai. Vai viņi būtu kļūdījušies? Kā jūs domājat, vai viņi spēja kļūdīties? Vai šeit ir kāds arhitekts? Es nekad nesaņemu no jums nevienu Ziemassvētku apsveikumu. Mēs kaut kā arhitektiem laikam nespējam satikt. Mēs visi esam patērētāji, mēs visi esam mazumtirdzniecības pārstāvji, taču mēs to nevienmēr apturējam. Kā jums šķiet, kas nav īsti kārtībā ar šo slaidu? Kas ir ļoti svarīgi mazumtirdzniecībā? Cilvēki, jā, cilvēki mums patīk un mums viņus vajag. You have to find things, you have to see things. People need to be led. Cilvēkiem ir jāredz lietas, ir jābūt norādēm, ir jābūt skaidrai vīzijai, skaidrai izpratnē. Bet šeit ir tāda kā nekārtība. Un visbeidzot, mēs šeit redzam, ka procesā dominē arhitekti. Viņi īsti neizprot mazu tirsniecības būtību. Katrs no jums specializējas savā jomā un jūs zināt, kas jums ir tas atbilstošākais. Un tādējādi jūs spētā akrīm identificēt problēmas un kļūdes. Un šeit jūs redzat, ka tas kompleks ir ļoti sarežģīts, bet atkal turku ģimenes acī mēs zinām visu, mēs esam eksperti un tā tā. Un šim stāstam ir ļoti vērtīga atziņa, ļoti dārga. Atkal ļoti skaisti attēli, bet neviens neņem vērā padoms un konsultācijas. Theme park. What they failed to do was tell anybody in Bayrampasha that there were three prisons. Kas bija ļoti interesants, ko neviens nebija ņems vērā, bija tas, ka bija trīs uzvedības korekcijas centri, respektīvi cietumi. Cilvēki zināja to, un cilvēkiem tas nepatika. Tāpat arī viņi nebija ņēmuši vērā, ka bērni ierastos tikai nedēļas nogalēs. Anybody know what it is? Ko viņi bija aizmirsuši, par ko viņi nebija padomājuši, vai kāds zina to? Viņi neatzina to, ko atzina pētījumi. Viņi neklausījās tā. No tā kļūpa ļoti dārgu kļūdu, tāpēc, ka izstrādes centrs spēja uzņemt tikai 6000 cilvēkus, turpretī Turcijā bija nepieciešams nodrošināt kopā sanākšanas vietas uz kādiem 20, 30, 40 tūkstoši. Līdz ar to pilsētā, kurā dzīvo 16 miljonu cilvēku, tas tāds centrs bija pamazu. Atkal šī ģimene neklausījās arī norādījumos uz to. Attiecībā uz viesnīcām. Viņi ticēja savam sapnim. Ja viņi būtu šajā zālē, tad viņi visticamāk paceltu roku un izteikt savu nožālu. Tāpēc, ka 8 mēnešus vēlāk, pēc 8 mēnešu darba, tas šis centrs tika slēgts. Un izdērāta bija 350 miljoni eiro. Šeit ir vēl viena kļūda.
Mēs izskatīsim, kāpēc mazliet vēlāk. Šis projekts ir izvietots Krievijā. Šeit jūs redzat kolonnas, tā saucamajā food courtā, ēdinātavā. Visur bija kolonnas, A kolonna, B kolonna, C un D un tā tālāk. Mēs ieteicām, teiksim, izņemt vienu kolonnu vai otru vai trešo. Ja runājam par skaidrām redzamības līnijām, kā ir ar eskalatoriem? Mazumtirdzniecībā ir ļoti sarežģīti nodrošināt kustību, taču atkal šajā procesā dominē tie, kas nebija speciālisti mazumtirdzniecībā. Vai kāds zina Berlīnu? Varbūt šeit ir kāds no Berlīnas. Šlossstrāse ir otrā aizņemtākā iela Berlīnē, un šeit bija mūsu pamatprojekts, 360 miljoni, un tas ir zināms presē. Un es gribētu teikt, ka šajā centrā ir četri stāvi – vertikāla mazumtirdzniecības iestāde Eiropā, kā parasti nestrādā, jo cilvēki domā citādi. Mums labāk patīk staigāt horizontālā plaknē, nevis kāp no viena stāva citā. Arhitekti atkal dominēja šo projektu un veidojās šīs telpas. Brīnišķīga it kā telpa, bet mēs neko neredzam. Mēs neredzam, mums nav skatu līnija. Un kāpēc? Tās ir kļūdas, ko labot nevar. 366 miljoni, to nevar labot. Tas ir grūti, tā ir liela problēma. Paskatīsimies no tumsas gaismā. Tā bija arhitekta ideja, bet viņi nesaprot, ko nozīmē mazumtirdzniecība. Sarežģītas ejas. Sarežģīts projekts, un mēs domājam, kā vajadzētu aizpildīt šīs tukšās vietas un šie miljoni pēc tam, kad jāpārveido šis projekts, kļūst daudz vairāk. Akcionārs, protams, nav laimīgs šajā saistībā. Un līdz ar to projekts kļūst aizvien sarežģītāks un sarežģītāks. Otrajā, visaktīvākajā Berlīnas ielā, tā ir nevis materiāla vaina, bet cilvēku vaina. Kļūdas, protams, var labot, bet ir jāsaprot, kādas ir šīs kļūdas un jāiesaista pareizie cilvēki. Viss maksā naudu, naudu un laiku, un akcionāri ir tādi, kā tie ir, un viņiem nevienmēr ir šis laiks. Viņi grib visu dabūt gatavu ātrāk. Galu galā mēs vienkārši nopirkām šīs vietas. Mēs nopirkām tās kļūdas, kuras var labot. Bet tās bija papildu izmaksas un papildu laiks. Ja mēs skatāmies uz Westfieldu, nu, vai jūs kāds zināt šo molu, šis ir globālais plāns, šeit ir šī skata līnijas. Kāpēc Westfieldam viss iznāk pareizi? Kāpēc viņi var panākt to, kas ir vajadzīgs? Kāpēc viņi ievieš šādus elementus, lai nodrošinātu kvalitāti? Kāpēc viņi ievieš tos elementus, kas ir vajadzīgi, kurus citos projektos mēs neredzam? Pareizos cilvēkus. Viņi nodrošina šos centrus ar pareiziem cilvēkiem. Mēs redzam šeit food court, tātad ēdināšanas iestādi, kas ir tālu no stiklotajiem laukumiem, un tajā ir daudz cilvēku. Pēc tam, kad mēs labojām kļūdas, mēs mēģinājām tur izveidot eskalatorus, izvietot vairāk ēdināšanas iestāžu. Šeit mēs redzam galveno ieju, pašu galveno mola punktu. Un
tas, kā mēs redzam, ir atvirzīts uz atpakaļ. Arhitekti domā, ka tā ir pareizi. Plānotāji arī domā, ka tā ir pareizi. 366 miljoni eiro faktiski tika iztērēti nevisai liederīgi, tāpēc, ka bija šie cilvēki, šie arhitekti un plānotāji, kas domāja, ka viņi zina labāk. Tāpēc ir ļoti svarīgi iesaistīt profesionāļus, jo galu galā rezultāts ir tas, kas nosaka, vai projekts ir izdevies vai nē. Mums ir jāmēģina visas šīs kļūdas labot, un tas prasa laiku. Visas šos tumšās ejas, jūs redzat šo skaisto parku, izskatās, ka tas ir ļoti jauks, bet nav nekādas savienojuma ar molu, tātad ir jāveido šis savienojums, ir jāuzbūvē eskalators varbūt. Kāpēc visas šīs kļūdas tik pieļautas? Vai īpašniekam, investoram tās jālabo? Ko varēja darīt, lai šādas kļūdas novērstu? Nu, es atvainos par šo slaidu, bet visa šī nauda bija tik aizlaista par reni. Pirms jūs domājat, ka jums ir taisnība, padomājat par faktiem, pirms jūs spriežat, pajautājat citam, pirms jūs kādam nodarat kaitējumu, mēģiniet izjust viņa sāpi. Mēs nemācamies, diemžēl, no kļūdām. Mēs klausījāmies, ko teica Pols vakar. Ja mēs klausītos viņā uzmanīgāk, mēs ļoti daudz no kļūdām nepielaistu. Atcerieties par to Pīteri, kas tagad nepielaiž kļūdas tās, ko viņš pielaida agrāk, bet vēlāk pēc Pītera, kas tad nāks pēc Pītera? Kā 366 miljonus eiro, kas jau ir iztērēti, pārvērst ieguvumā no zaudējuma? Kā var likt šim projektam atmaksāties? Kā ļaut tam funkcionēt ilgtermiņā? Mums ir šie cilvēki, kas strādā nomas jomā. Vai jūs nomājat? Es gribētu ar jums parunāt. Bet jūs zināt, ka ļoti svarīgi ir labas attiecības. Jūs nedomājat lūdzu tā, ka jūs tagad to īrnieku dabūsiet un pēc tam viss būs kārtībā. Jums ir jādomā ilgtermiņā un nevar skopoties kā skoti. Kā klienti visu to izjūt? Viss tas ir ļoti dārgu kļūdu labošana. Kā šie uzņēmumi izīrē šo platību? Jo tieši no īres maksas jau arī radīsies šī naudas plūsma. Un ja jūs mums, kā jūs domājat, ja jūs būtu finansists, jūs investētu šajā projektā? Nu, nē. Protams, ka nē. Bet tad, kad jūs būsiet mūs paaicinājuši un mēs jūsu kļūdas būsim labojuši, tad jūs tīri labprāt jau šajā projektā spēsiet investēt. Ļoti svarīgi, lai strādātu pareizie cilvēki ar pareizo domāšanas veidu. Kā var no šī projekta izveidot konfekti? Kā to var izdarīt? Un jautājums, ko tad mēs gribam? Ko mēs gribam panākt? Kādas ir mūsu gaidas? Protams, mēs gribam naudu. Bet ko vēl? Kādam tirgum šis projekts ir domāts? Mēs runājam par pētījumiem. Ko ar šo projektu mēs gribam sasniegt? Nu, protams, visu to var atkal nolaist par enstelu, jo nav nekāda attaisnojuma, vienkārši 366 miljonus eiro izmest ārā. Šo zīmējumu jūs visi esat redzējuši. Visi šie jautājumi ir saistīti ar kopējo mērķi. Runājot par biznesa plānu un darbības plānu, kas šeit nodarbojas ar biznesa plānu rakstīšanu? Bet pirmkārt, iet runa par vadību.
Vadība ir tā kā līme, līme, kas visu salīmē kopā pašā sākumā. Ja mēs savācam labu komandu, kas šeit ir attīstītājs? Cik jūs esat pielaidis kļūdus? Daudzas. Un kāpēc? Nezinājāt tirgu. Viss ir dārgi. Kā jūs šo kļūdu labojāt? Kā jūs tagad domājat retrospektīvi? Kā jūs domājat uz priekšu perspektīvā? Pareizos cilvēkus piesaistīt, pareizo izpratni veidot. Un mana funkcija ir skatīties uz dzīves cikliem. Es no paša sākuma strādāju ar investoru, pirms architekta, pirms projekta. Tā, lai galvlietotāji, kas beigu beigās mums šo naudiņu atnesīs, dabo to, ko viņiem vajag. Mēs mēģinām ierobežot kļūdas no paša sākuma. Mēs mēģinām to. Tie, kas, un tad jūs ziniet, tie, kas te tagad atbildies uz telefonu zvaniem, tie maksās pa pusdienām. Tad mēs domājam visus, pārdomājam visus šos jautājumus. Rekrutēšanas jautājums, budžeta jautājums, plānošanas jautājums, mērķis. Mēs ietekmējam to, kā domās arhitekti. Nevis viņi mums stāsta, kas mums jādara, jo mēs zinām, ko ir, kas ir vajadzīgs galvlietojumam, kāda gaisma viņiem vajadzīga, kāda ir vajadzīga drošība, ņemot vērā šo Kenijas gadījumu, par ko mums visiem jāatcerās šajā pasaulē. Mēs viņiem stāstam, kādas ir vajadzīgas zīmes, norādes, kā, jo ir jāpadara viss vienkārši un vieglas galvlietotājiem. Nu, piemēram, šajā viesnīcā, vai jums ir viegli lietot liftu šeit? Un visiem tiem, kas tālāk ir turpināt strādāt tirgu, ir jāmācās no šīm kļūdām. Tā, lai tās vairs nepieļautu, ir jāapmāc personāls, jāņem vērā visi juridiskie jautājumi, maksa par apkalpošanu, tā, lai process tiek labāk izjusts. Tie ir visi jautājumi, kuros mēs esam eksperti. Apkalpošana, darba laiks, veicināšana, parkings un tā tālāk. Ja mēs neesam eksperti šajos jautājumos, tad rezultāts būs negatīvs. Mēs esam skatījuši visus lielākos mallus pasaulē. Kāpēc šie veikali strādā labi? Gan West Stratford, gan Londonā. Kāpēc šie spēlētāji ir veiksmīgi? Un atbildi ir viena – cilvēki. Westfields ļoti reti pielaiž kļūdas šajā ziņā, jo mēs ņemam vērā cilvēkus. Mēs esam agrāk mēs veidojām šos iepirkšanās centrus tā kā simulētiem cilvēkiem. Un mēs esam izmērījuši simulācijas, lai šos centrus būvētu un projektētu, un tāpēc mūsu kļūdu skaits kļūst aizvien mazāks. Un tas mums ir ietaupījis. Tas mums devis lielu ietaupījumu. Es par to varētu runāt stundām. Tad es gribētu pajautāt, vai jūs esat uzņēmējis pēc būtības? Tas jums jautājums jums jāuzdod sev. Es vienmēr domāju par to, kā kaut ko radīt. Kā radīt vērtību? Kā izveidot uzņēmumu? Jā vai nē? Jo viss nāk kopā un nozīmē vienu un to pašu. Kā aizstāt vecmodīgo ar kaut ko jaunu? Kādas inovācijas būs veiksmīgas? Uz visiem šiem jautājumiem ir jāatbild. Un tad jādefinē biznesa plāns. Es redzēju, ka daudz no jums ar tiem nodarbojas. Kāpēc biznesa plāns ir tik ļoti svarīgs? Es domāju, ka labs biznesa plāns daudzas kļūdas varētu aiztaupīt. Bet tas tomēr, vai biznesa plāns ir vajadzīgs? Protams, ka vajadzīgs.
Kāpēc biznesi ir veiksmīgi? Padomāsim par tiem, kas ir veiksmīgi. Apple, Amazon, Facebook, eBay, Skype. Runājot par tirdzniecības centriem, kas ir šī veiksmes atslēga? Vai jūs kāds zināt šo vīru? Viņam ir 26 gadi, un viņš ir šodien pārdevis savu uzņēmu par 1 miljārdu eiro Yahoo. Viņš pat skolu nebeidz. Man šķiet, ka mums ir jāpārdomā vēlreiz, kā mēs strādājam uzņēmējdarbībā. Tas mums jādara šodien. Un tas mums palīdzēs atrisināt kļūdas. Mums ir jāpārdomā to, kā veidot savu biznesu. Pirmkārt, ir jānodrošina ilgtspējību savā biznesā. Ir jādomā par vidi. It's got to be the core thread of your business, in my opinion. Driver two, you have to learn from the credit crisis. Paul showed us, and lots of other speakers showed us, we need to remember. Driver three, different customer behavior. There's already a new language out there. Two-year-olds are doing it. It's called this. Learn the language. Driver four, the online revolution. Tiešsaistes revolūcija. Driver 5, technology. Anybody know where this is? Tehnoloģija. Vai kāds zina, kas tas ir? Since you think it's a supermarket? Vai jums šķiet, ka tas ir tirdzniecības centrs? Vai jūs zināt, kur tas ir? South Korea. Dienvidkorejā. Tesco did it. Nē, bet to izdarīja Tesco. So why then do we do 366 million euros in Boulevard Berlin? When this is the future. 366 miljonus. Why did we do that? Berlīnē, ja tā ir kļūda, ja tā ir nākotne, vai tā ir dārga kļūda, jūs redzat, ka pirmais Google servers, ko izgatavoja no Lego klūcīšiem. The future, make the future tangible to what you're doing in all our strategy of our business. It will ensure that we limit, hopefully, the number of mistakes. There are more iPhones and Android phones than toilets in the world. Why is that? By 2050, there'll be 100 million robots in the world. In every classroom today in South Korea, there's a robot. Are we all obsolete, though? Google cars. Drīzumā būs uz pasaules vairāk robotu nekā cilvēku. Vai jūs zināt, kas ir tas šeit labajā apakšējā stūrī? Tas ir kūkots. Šis ir veids, kā jūs tagad nosūtāt ielūgumu. Ja bija pāris bērni vietējā skolā, kas šādā veidā izveidoja savu ielūgumu uz savu ballīti. Un šajā kūkotā ir iekodāts viss, ap šo ballīti, visa informācija. You will get mistakes. Un, ja jūs to nezināt, because you're not staying ahead. Google glasses currently being trialed in the world. Šeit jūs redzat Google Virgin Galactica brilītes. Flies next year. Virgin Galactica nākamgad sāks operēt By 2020, they believe commercially, probably a little bit longer, you'll be flying London to Perth in 4 hours. What does that mean to Dubai? Virs skaņas lidojums tādā veidā jūs varēsiet nokļūt no Londonas uz Pērtu 4 stundās. Nu, iespējams, tas nenotiks 20. Gadā, tas būs vēlāk. Un tas nozīmē attiecībā uz jūsu investīcijām un jūsu biznesu un tā tālāk. Tas nozīmē vienu. Viss kļūst ātrāks. You need to get ahead. So, here are some examples. We used to wait in the rain, and thank you. There is sun in Latvia. I saw it this morning. I paid extra to get it, but it's true. All you have to do is press a button on your phone, and the cab will come to you immediately. Ir nospiest pareizo podziņu savā tālrunī, un jūs iegūsiet attiecīgo informāciju uzreiz. Ziniet, ka mēs kādreiz mēdzām skatīties video filmas šādā veidā. Visiem tas saistās ar Blockbuster. Tā vairs nenotiek, vai ne? Tas vairs nepastāv. Tagad viss notiek YouTube. Mēs kādreiz mēdzām veidot fotoalbumu savulaik. Taču tad radās Facebook. So remember, atcerieties, tos, kas strādā mazumtirdzniecībā, tas ir teātris, tas ir kaislības, tas ir emocionāls biznes, kur atbalsta skaitļi. Mazumtirdzniecība nekad neguļ.
Tā nekad, nekad neguļ, jo tāpēc, ka pastāv internets. Šeit jūs redzēsiet papildus slaidus attiecībā uz to, kā veidot biznesu modelu vai plānu. Deviņas būtiskas lietas. Mēs viņu veidojām tādu kā ETA simbolu e-pasta adrese. Šeit varat redzēt to visu izlikt uz vienu attēlu. Vai jūs to esat redzējuši iepriekš? Jūs to zināt labi, ja? Vai jūs to izmantojat savā darbā? Mēs tiešām ticam šim modelim. Mēs tā arī veidojam savus biznesa plānus. Šie cilvēki ir fantastiski. Es jums iesaku iegādāties šo grāmatu. Un mēs esam savu biznesu revolucionalizējuši, atsakoties no biznesa plāniem un uzliekot visu vienkārši uz vienas lapas. Un šeit jūs redzat vienu no paraugiem, tajā grāmatā, kas piedāvās tajā grāmatā. 26 gadus vecs no vidusskolas izmests skolēns pelna 1,3 miljardus dolārus savu biznesu pārdošanu. Jūs redzat, kā šeit viss ir izlikts. Mēs viens labs, bet jūs varat izdarīt to vēl vienkāršāk. Jūs varat sākt ar to, kas jums ir būtiski. Jums ir nepieciešami dažādi galveno rādītāju indikatori. Jums tos noteikti ir jāņem vērā. Ikvienam ir jābūt šam te KPI galveno rādītāju indikatoram. Tas jums palīdzēs izvairīties no kļūdām. Ir jāizvēlās pareizs laika plānojums. Mēs par to neesam runājuši par īpašumu, jo tāpēc, ka tas ir cilvēku process. Līdz ar to mans vēstījums jums ir saistīts ar jums. Jums nevajag izlabot kļūdas, kas ir saistīts ar aktīviem. Jūs varat paši izbeigt kļūdu pielaišanu. Plāns ir jāuztver kā dzīves, augošs organisms. Padariet procesu vienkārši. Man ļoti patīk vienkāršība. Man ļoti patīk vienkārši darīt lietas. Kas vēl ir būtiski? Ir jāuztver lietas objektīvi. Man ir jāiesaista visi. Ir jāpieliek vienkārši kanvas gabals pie sienas. Ēdam telpā un visiem ir jāsniedz savu artaviņu. Un to nepārtraukt ir jāpārskata un jāfiltrē un jāfiltrē un jāfiltrē. Dokumentācija, kas ir nepieciešams, lai veidot plānu. Kaut kas vienkārši es jums to parādīju. Un atcerieties, ja mani draugi Turcijā to būtu ievērojuši, tad viss būtu nostrādājis. Bet viņi tikai saņem vienu ziņojumu pēc otru un pētījumu vienu pēc otras. Un viss tikko, kā šie pētījumu ziņojumu sastādītāji saņēma savu naudu, viņi arī devās prom laimīgi un aizmirst par to. Līdz ar to uzdodiet savu vienkāršu jautājumu. Cik daudz ingredientu vai sastāvdaļu ir picas pamatnes receptē? Vai jūs savā restorānā pagatavojat picas? Kāda ir vislabākā picas recepte? Picas pamatnes recepte. Ūdens, milti, kas vēl? Kas vēl? Cik daudz pagatavo picu mājās? Ūdens, milti, kas vēl? Bet kāpēc jūs picas pamatni garšo savādāk nekā tā kunga? Un tās dāmas un viņa un viņas. Šīs trīs sastāvdaļas ir tieši tās pašas. Kāpēc tās ir savādākas? Un kāpēc iznākums ir savādākas? Padomājiet par to. Kur tas viss sākās? Pirmais tirdzniecības centrs tika atvērts Urāmā, un pēc tam viss attīstās ļoti ātri. Kāpēc viņus paturprātā? Kāpēc šis tirdzniecības centrs Birminghamā ir tik atpazīstams un leģendārs? Tas ir ikonis, tur bija fantastiska komanda, lieliska infrastruktūra, lieliska plānošana. Kāpēc? Tāpēc, ka tur bija iesaistīti pareizie cilvēki, kuri uztver visus pareizus signālus. Tas ir projekts Rumānijā.
Vai šeit ir kāds no Rumānijas? Šis, kā jums šeit šis darbojas vai ne? Es to atstāšu jums. Vēl pāris projekti, lai smaltos idejas no visurienas pasaulē. Tie visi darbojas, jo tāpēc, ka šeit bija iesaistīti pareizie cilvēki, veic pareizo plānošanu, īsteno pareizo procesu, un viņiem bija pareizā uztvere. Tas, ko jūs uztverat, ir jūsu paša realitāte. Tas, tāks, kā jūs uztverat mani, tā ir jūsu realitāte. Jums ir jāatmet tas, jums ir jāpalūkojas ārpus savas uztveres. Šeit jūs redzat Westfield Stratford. Nu, jūs redzat, kāds bija viņa moto radīt pilsētu pilsētās. Tika piesaistīt 47 miljonu cilvēku 2012. Gada laikā. Jūs ziniet, tas nav slikts rādītājs. Pārdošanas apjoms bija 1 miljards sterliņu mārciņu. Ziniet, viņiem acīm redzot, bija veiksmīgs stāsts. Veiksmīgs darba process, veiksmīga arhitektūra, veiksmīgs darbs. Šeit jūs redzat vēl vienu projektu. Skatu līnijas, skaidrība, pareizas līnijas, vienkāršība, efektivitāte. Vienkārši ir efektīvs. Šie projekti stāsta stāstu. Par ko tie stāsta? Par kvalitāti, par inovāciju. Tie no EMEA valstīm zinās piemērus no Dubajas. Vai šeit ir kāds no Stokholmas, vai šeit ir kāds, kurš ir paviesojies mūdu projektā? Tas nedarbojas, kāpēc? Lieliska vieta, bet kaut kas īsti nebija. Bet tas klients, kuram pieder šis tirdzniecības centrs, ir ļoti pieredzējis cilvēks. Un šeit mēs runājam par 366 miljoniem. Es daudz esmu skatījis par tādiem projektiem. Šeit jūs redzat projektu Maroku. Tas ir Marokas tirdzniecības centrs. Tas ir ļoti iedvesmojošs. Šī ir ēdinātava, jeb food court. Tipisks food courts Westfields tirdzniecības centrā. Tad neizskatās pēc kafetērijas, ko sastarpsiet citos tirdzniecības centros, kas īpaši labi nedarbojas. Taču tas piedāvā vienu un to pašu. Tad šeit mēs apskatījām visus veiksmīgos projektus. Mēs varam uzdot šādus jautājumus. Jūs redzat to, kāda bija motivācija, kāda bija ambīcijas un tā tālāk. Kas padara šos projektus savādākus? Kāda ir to attiecība ar vīziju, ar akcionāru gaidām? Jūs katrs pats esat savs zīmols. Jums katram ir savs paraksts, savs rokraksts. Mēs visi esam individuāls personības. Es pats esmu korporatīvs zīmols. Mēs zinām, kas mēs esam. Šeit mēs parunāsim par pamatvērtībām. Iespējams, jūs esat redzējuši. Mēs esam apkopojuši uz to informāciju, ko jūs esat iepriekš redzējuši, un mēs to pārvērtām tajā. Tajā, ko jūs redzat. Principā tas ir visu mūsu biznesa plāns. Mums ir jābūt iedvesmojošiem, empatiskiem, mums ir jāuzdrīkstās, jāriskē. Tādēļ pat laikā mēs negribam pielaist kļūdus, un mēs gribam būt uzticami. Izklausās pēc attiecībām, pēc personiskām attiecībām. Un visā pasaulē mēs esam izskatījuši īstenotos projektus, esam izskatījuši, kāds būtu tās veiksmīgākās stratēģijas. Mēs esam sapratuši, kur ir inovāciju lūku, un mēs sapratām, ka ir nepieciešams izstrādāt jaunas inovācijas. Un tad mēs to visu pavērsām otrādāk un visu apkoncentrējām ap patērētāju. Kāpēc mēs tad mēs pielaižam kļūdus, ja mēs zinām, kā rīkoties? Tāpēc, ka ja mēs nesavienojam DNS ķēdi, tad mēs nesavienojam visas iesaistītās puses. Un šeit jūs redzat visas iesaistītās puses spēlē. To ir ļoti daudz. Spending other people's money. Šeit ir ļoti daudz ego, kas tērē citu cilvēku naudu, un visus to sauc par konsultantiem. Es arī savulaik biju konsultants, un visi uzskata, ka viņi zina visu labāk. Un šādi vislabāk zinošie konsultanti bieži vien var izdarīt kļūdus. Organizatoriskajā struktūrai ir jābūt pārdomātai. Tā var būt struktūrēta, nestruktūrizēta, centralizēta, necentralizēta. Bet visbeidzot ir jānonāk pie tā, kāds ir tās līderisma attiecības. Schmidts par Google sacīja tā, ka ikvienam ir nepieciešams treneris, ikvienam atlētam, un ikvienam māksliniekam, skatos māksliniekam, ir savs treneris. Ikvienam lieliskam
futbola klubam ir savs lieliskais treneris. So failure is an asset caused by what? Un tātad mēs nonākam pie tā, ka izgāšanās ir pamatlīdzeklis, kuri ir izraisījis kās vāju biznesa plānošanu, naudas trūkums, nespēja iesaistīt jaunākās tehnoloģijas, vāju izvietojumu, vietas izvēle un tā tālāk. Viss sāks ar pētīšanu un beidzas ar pētīšanu. Šeit jūs redzat pāris lietas, ko mēs plānojam īstenot nākotnē, tā teikt rīt. Skaidrās skatu līnijas. Šeit jūs redzat pāris toalets. Mēs vienkārši izdomājam inovatīvas toalets. Vai kāds šeit redzēs Nīderlandes tirdzniecības centru? Pastāv tāda koncepcija, kā vietas kopā sanākšana. Šeit jūs redzat tādu kā biznesa centra mēslu, kur cilvēki tiekas. Un šeit jūs šeit cilvēki dalās domu kapitālā. Šeit ir bezmaksas tekšanās vietas, bezmaksas kafija un bezmaksas internets. Šeit jūs dalāties intelektuālajā kapitālā. Un tagad mēs iegūstam zināšanas no, teiksim, itin visām vietām pasaulē, un ir jāatcerās tādu teicienu. Esmu vienkārši viduvējs cilvēks, kuram apkārte ir izcili cilvēki. Es, piemēram, nemēdzu nodarbināt tādus cilvēkus, kuri nav labāki kādā ziņā var mani. Jums ir jāspēj iegūt sirdis un prātus, uzdodot jautājumu kāpēc. Un jums ir nekad nedrīkst atļaut iepriekšējām kļūdām kontrolēt savu nākotni. Kad mēs esam par lēni, kad mēs esam pārāk sarežģīti, kad mēs neesam savstarpēji savienoti un kad mēs vienkārši nezinām, tad mums ir nepieciešams uzdot savu jautājumu. Kāpēc? Mums ir jābūt, jūsu vadībai ir jābūt, jāspēj iedvesmot. Priekšzīme, vadība, līderis, tas nav amats, tas nav darba apraksts, tas ir cilvēku domāšanas veids. Līderis ir cilvēks, kas iedvesmo. Man liekas, ka viens no jūsu asociācijas teica, ka ir vajadzīga iedvesma, iedvesma kongresam. Un man šķiet, ka es arī vismaz esmu centies jūs iedvesmot. Atrodiet spēku sevī pašos. Paldies! It can't be that easy. I'm not Nu, es ceru, ka jautājumi tomēr būs, nevar jau būt, ka tik vienkārši. Es man es parasti zinu, ka akcionāri pretojas manām idejām. Aleksandrs Bondarenko no Ukrainas, FIAPSI prezidents Ukrainā. Man gribētu zināt, ja jūs pašā sākumā strādātu pie Stambulas projekta, ko jūs principiāli mainītu tā, lai projekts būtu veiksmīgs? Paldies. Es biju iesaistīts šai projektā no pašas pirmās dienas, bet es izgāju no šī projekta, tāpēc, ka man šī vadība neiedvesmoja. Mani neņēma vērā manas kvalifikācijas, netik ņemtas vērā. Tāpēc, ka finanšu institūcijas visu mēģināja noteikt. Viņi nopirka manu vārdu, bet viņi neņēma vērā manu padomu, jo konkrētas ģimenes zināšanu līmenis viņiem šķita pilnīgi pietiekams. Bet, lai iegūtu finansējumu, viņiem vajadzēja dažas starptautiski zināmas vārdus. Un tad viņi piesaistīja mani un neņēma vērā manu padomu. Un tad es aizgāju no šī projekta. Bet es būtu visu darījis pavisam citādi, un tad šis projekts būtu lielisks, bet vienīgā iespēja, ko darīt šobrīd,
ir nojaukt šo projektu. To viņi nedarīs. Viņi visticamāk pārveidos to par slimnīcu vai kādu citu iestādi. Šis ir labs piemērs, kā nedarīt. Es domāju, ka jums visiem vajadzētu apmeklēt Stambuls šo objektu un pārliecināties par to pašiem. How do bricks and mortar, which take a long time to construct and create, keep up with the cementu, kā tas, kā šie materiāli, savietojumi ar jaunām tehnoloģijām, kas, runājot par šiem materiāliem, tos vienmēr lieto cilvēki, un materiāliem ir vienmēr jābūt tādiem, ko atceras, tāpēc, ka tehnoloģija ļoti strauji mainās. Tā mainās ik brīdi, un man šķiet, ka ir jāņem vērā, ka tirdzniecības centros var daudz vieglāk spēlēties ar šo projektu, bet mēs ļoti bieži neredzam, ko, kā var paspēlēties ar šiem projektiem. Mums nav pareizie cilvēki, kas to spējīgi darīt. Un es domāju, ka mēs varam redzēt perspektīvu dažādos veidos, bet to ļoti bieži neņem vērā, jo investori grib ātrāk tikt galā, un viņi grib vairāk pārdot, bet es domāju, ka tas nav īsti pareizi. Es domāju, ka cilvēki netik daudz taisās pirkt, kā vēlas izklēdēties, un daudzi cilvēki pērk internetā, bet var tomēr nopelnīt ne tikai pārdodot, bet darot ko citu, uzdrošinoties darīt kaut ko novatorisku. Es domāju, ka to var. Es domāju, ka ķieģeļi un cements, materiāli ir tikai ļoti maza daļiņa no tā, kas mums vajadzīgs. Galvenais ir cilvēki. Cilvēki, kas redz signālus, ko mēs saņemam šobrīd. Protams, ka arhitekti tagad izmanto daudz materiālus daudz elastīgāk, bet tas nav viss. Vēl viens jautājums Tonijam. Kā jūs minējāt jau vairāk kārt, projektā ir liela komanda un ir cilvēki, kas var ietekmēt projektu un arī lūgt, lai un kaut kādā mērā demotivēt komandu, ņemt vērā jūsu konsultācijas. Kā tomēr viņus pārliecināt tā, lai nav jāaiziet no šī projekta, kā jūs to darījāt? Es domāju, ka svarīgākais ir pareizais DNS. Ir vajadzīgi pareizie cilvēki. Ja jūs mēģināsiet kaut ko ievarot profesionāļiem, dažādu paaudžu cilvēkiem, tad tas diez vai izdosies. Ir jāredz perspektīvais rezultāts, jāredz, ko mēs vēlamies sasniegt, un galvenais tomēr ir līderis. Pareizā komanda ar pareizo domāšanas veidu, un tad šīs kļūdas var nepieļaut, ja vismaz apstāties tās pielaist. Paldies, Toni de Graaf, par jūsu ļoti ekspresīvo prezentāciju, un tagad gribētu aicināt Katrīnu Piļipčuku.